Re! Viss ēters ir te! Pēdējo nedēļu laikā Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātris ir izskatījis simtiem piedāvājumu no saviem ukraiņu kolēģiem, kas kā patvērumu meklētāji ir ieradušies Latvijā. Teātra direktora stāsta, ka ar atsevišķiem profesionāļiem jau tiek papildinātas butaforijas, ģērbēju un grimētavu nodaļas. Liela interese ir arī no aktieriem. Ja mēs runājam par aktieru profesijām, tad dāmu saraksts mums ir pilns. Mums nav vajadzīgas jaunas meitenes aktrises, kuras raksta ļoti daudz. Bet runājot par puišiem, mēs gan dodam iespēju izskatam. Mums jau notiks šo piekdienu otrais kastings no tiem cilvēkiem, kuri ir pieteikušies. Un es domāju, ka mums ir štata vienības tieši aktieriem vīriešiem. Līdz ar to mēs noteikti izskatam un meklējam tos atbilstošākos, lai varētu pie mums strādāt. Dana Bjorka piebilst, ka ir pieteikušies aktieri no Ukrainas un Krievijas, un teātrī brīvas ir tikai 5 štata vietas. Šajās dienās ar 3 dejotājām trupu ir papildinājis arī Latvijas Nacionālais balets. Viena no dejotājām, Anhelīna Bosenko, ir ieradusies no Harkivas. Uzreiz mēs nevarējām aizbraukt, jo tika apšaudītas mašīnas taksometri. Pilsētā nekursē nekāds transports. Līdz stacijai mēs tikām tikai 3. dienā. Tur bija milzīgas rindas. Bet, lai tiktu uz evakuācijas vilcieniem, cilvēki rindā stāvēja vairākas dienas un naktis. Tā nokļuvām līdz Ļvivai un tad ar autobusu līdz Polijai. Kīvieta Selīna Binda un Ivana Sulīma pēdējos gadus strādāja Sankt-Pēterburgā. Jau kara pirmajās dienās viņas pameta Krieviju. Kad tas viss sākās, mēs, protams, tur nevarējām palikt. Mūsu rādi un ģimenes bija Kijivā. Tā kā aizbraucām uzreiz, mūsu ikdienas vidē īpašu negatīvu attieksmi pret sevi nejutām. Bet palikt tur laikā, kad šī valsts uzbrūkta vai ģimenei, tas nav iespējams. Šobrīd baleta pasaulē daudz meklē patvērumu, un cilvēki ar kontaktiem ir sākuši veidot platformas, kurās var ievietot savu rezumē, atrast tālruņu numurus un ieteikumus. Tā kā mēs saņemam daudzpusīgu palīdzību. Latvijas Nacionālā baleta vadītājs Aivars Lēmans stāsta, ka pie viņa aicinājuma palīdzēt ukraiņu dejotājiem vērsies ievērojamais ukraiņu baleta dejotājs Denis Matvienko. Vēstuli tika pārsūtīta vairāk nekā 100 pasaules baleta trupu vadītājiem un atsaucība esot milzīga. Tādā veidā mūsu satiktās dejotājs nokļuva arī Rīgā. Viņi atbrauca uz šejien, trenējās kopā ar mūsu dejotājiem, es redzēju, ko viņi var, ko viņi nevar, un pirmās divas meitenes jau Gulbi ezerā jau dejoja. Profesionāli ļoti, ļoti labi apmācītas balerīnas. Aivars Lēmans atklāja, ka drīzumā trupa papildinās vēl daži dejotāji, kas Ukrainā un Krievijā vairs nespēja turpināt profesionālo karjeru. Jānis Lācis, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.